Šogad Kandavas mākslas skolai aprit 20. gadskārta. Kandavas mākslas skolai marta mēnesis ir ļoti ražīgs, jo šajā mēnesī mums jau ir noticis republikāniskais mākslas skolu konkurss kompozīcijā, un notiek mums arī olimpiāde zīmēšanas Kandavas novada vispār izglītojošām skolām par tēmu putns. Kandavas mākslas skola ir viena no daudzajām bērnu mākslas skolām Latvijā, kas realizē, profesionālās ievirzes izglītību. Mēs esam tagad tāda pirmā pakāpe. Un mēs patiešām 20 gadus mēs esam kolektīvā faktiski pamata kodols palikuši viens un tas pats, un šie 20 gadi ir paskriejuši nemanot. Un skolā mēs varbūt mazliet atšķiramies no citām skolām, ka mums ir diezgan daudz tā saucamie izvēles priekšmeti. Ja skolās visās mums ir kopēja zīmēšana, gleznošana, kompozīcija, tad mums ir iespēja bijusi piesaistīt amatmeistarus savā arodā. Mums ir ādas apstrāde, ir kokapstrāde, ir keramika, kur es pat labi vadu, ir datorgrafika, ir aušana, ir batikošana, ir papīra dizains un droši vien porcelāna apgleznošana. Un bērni, beidzot skolu, viņi saņem kultūras ministrijas apstiprināto apliecību, un viņiem ir arī tāds līmenis jāsasniedz, kas viņiem ir jāizdara, un viņi arī realizē materiālā to savu ideju, ko viņi ir iemācījušies tieši izvēles priekšmetā. Mēs tā cenšamies, lai šie noslēguma darbi, ka viņi arī atrod vietu kaut kur pilsētā. Mums ir diezgan daudz domē. Un ir vēl, ir arī kur skolās un iestādēs, kad tie bērni arī paši tad var redzēt, kā tas izskatās. Pavasarī un rudenī mēs gaidām jaunus audzēkņus Kandavas mākslas skolā.